Tā, nu, šodien vispirms man lika atgādināt, ka ir pēdējā diena, vai jūs iesniegt ne atskaits, bet esejas. Esejas, tā kā, ja jums ir vēl kas iesniedzams, to jūs varat man atdot. Es nodošu mācītājiem Kasparam Simonovičam šīs esejas, tā kā tas būtu viens. Un šodienas tēma tā tad ir par jums ļoti aktuālu lietu. Nevelti jūs patiesībā esat taču nākuši uz šīm apmācībām, tāpēc vai jūs tiktu kristīt un iesvētīt vai vismaz iesvētīt. Un šodien šī tēma ir tieši par kristībām un iesvētībām. Un man šķiet, ka ir vērts pārdomāt, no kā vispār rodas šādi rituāli un kāpēc viņi ir mums joprojām svarīgi. Un kur tās saknes ir, vai tā vajadzība, kāpēc ir nepieciešama tādi brīži, ne jau tikai kristība un iesvētība, bet arī, piemēram, kāpēc ir vajadzīgs tāds laulības brīdis, piemēram, īpaši kaut kādā īpašā vietā, kristība brīdis, iesvētība brīdis, svētais vakarēdienis, kas tas viss tāds ir? Un tā viena lieta, kas noteikti visu šos te jēdzienus vieno, ir, ka tie tiešām ir rituāli. Tie ir rituāli, un ir skaidrs, ka šim vārdam priekš mūsdienu cilvēku viņam ir tāda zināma negatīva atskaņa, bet es gribētu norādīt uz to, ka rituāli patiesībā ir, viņi ir mūsu dzīvē ļoti daudz. Un rituāls patiesībā ir kaut kas tāds, ko mēs darām, kur mēs piedavamies, kas ir drīzāk kā tāda līdzība vai metafora. Rituāls, kas ir ne tikai kaut kas ārējs, bet kuram ir iekšējs saturs. Un rituāli ir tie, kas palīdz mūsu dzīvei vai mūsu dienai strukturēties, ritēt kaut kādā noteiktā veidā. Es domāju, katram no mums ir izstrādājušies kaut kādi rituāli, ar ko mēs iesākam dienu, kur mēs varbūt braucam vasarās, kaut kādi rituāli, ko mēs daram viens otram, ko mēs sakam viens otram. Pie rituāliem piedara, piemēram, nezinu, kopīga kafijas dzeršana no rītiem, vai, piemēram, pēc piecelšanās tu skaties savā planšetē 10 minūtes, vai tu piektdienas vakaros izdzer vīnu glāzi kopā ar savu otro pusi, vai tu novēli ar labu nakti, vai pavasi bērnam priekšā pasaku, vai tu noskaiti lūkšanu pirms ēdienu reizes, izrotā eglīti, pirms Ziemassvētkiem vai krāso lieldienu olas, kaut vai, piemēram, tad, kad notiek kaut kas traģisks, to tev ir tāda nepieciešamība aizdegt svecīt, vai ne, piemēram, baznīcā, vai arī, pieņemsim, rītā, 11. novembrī, kad cilvēki ies un pieminēs brīvības cīņās kritušo, tas ir kaut kāds rituāls. Un mums ir jāsaprot, ka arī kristību un iesvētu, un arī vakarēdienas, par ko jūs runāsiet pēc nedēļas, arī viņi pieder pie rituāliem un ir bezgāli svarīgi, ka tās nav tikai kaut kādas ārējas lietas, bet gan viņiem ir kāds mums nozīmīgs saturs, kaut kas, kas mums dod labu, kaut kas, kas mums patīk, kaut kas, kas mums ir svarīgs. Jo būtu bezgāli muļķīgi, piemēram, ja mēs piedalītos kaut kādos rituālos, no kuriem mēs neko nesaprastu un ar kuriem mums nebūtu nekādas attiecības un nekādas arī nebūtu pieejas. Pie tam visi rituāli ir kaut kas tāds, kam piemīt tāda tendence, ka viņi var arī mainīties. Nu, piemēram, kā mācītājiem man tiešām šajos te gados, kamēr es esmu mācītājs, ir bijis jākrist ļoti daudz bērnu un pamatā es esmu alvažu vadījies pēc tā, kas ir rakstīts mūsu dziesmu grāmatā. Tur ir aprakstīts, kā tam ir jānotiek, un arī
teiksim, kad jūs tiksiet kristīt un iesvētīt arī mācītāji vadīsies pēc kādiem priekšrakstiem, nu kādā veidā cilvēks, kas ir jāvasa, kādas svēto rakstu vietas vai lūkšana, kāda ir jāsaka, kā tās kristības pašas notiek. Un tas notiek pamatā vienādi, plus mīnus. Bet, pieņemsim, tad, kad man nācās saskarties ar darbu bērnu slimnīcā, kur esmu kapavāns, piepaši konstēja, ka nu, visi tie priekšraksti, kā, piemēram, bērnu kristības notiek baznīcā, nu, intensīvās terapijas nodaļā tā kā vairs nedara. Nu, tu tā kā nevar tur ierasties ar kaut kādu dziesmu grāmatu padusē, sākt lasīt divus lasījumus, skaitīt vienu lūkšanu, otru lūkšanu. Tur kaut kā tas neiedarās. Tur ir punīgi kaut kam citam vajadzīgs. Un tev ir jāsaprot, kas tajā pašā kristība rituālā, kas ir tas kodols, kas ir tas pats galvenais saturs. Un bieži vien tad arī tev tas rituāls ir jāmaina, atstājot tikai to pašu galveno centru. Es nezinu, kā jūs... Ko mans kolēģis jums stāstīs par svēto vakarēdienu nākamajā otrdienā, bet, piemēram, man ļoti uzrunāja pirms kaut kādiem gadiem izlasīt vienu grāmatu, kur tika stāstīts par to, ka, piemēram, Jēzus laikā cilvēki pulcējās kopīgos mielastos, dzēra vīnu un ēda maizi un vēl visu kaut ko. Un tā bija tāda ļoti brīva atmosfēra, kur cilvēki izvaidušies burtiskā nozīmē tādā puzviļa stāvoklī guvēja tur uz tādiem zviļņiem un no šīs tādas kopīgā mielvasta, kur viņi tā izvaidušies guvēja, arī dzima tas, ko mēs tagad saprotam ar svēto vakarēdienu. Aizejot uz baznīcu, tie no jums, kas ir nākuši uz dievkalpojumiem, redzējuši, protams, ka tas notiek mazliet tā kā savādāk. Tur neviens cilvēks nav neguļ uz zviļņu vai ne, bet tur ir altārs un tur cilvēki nometušies uz ceļiem un tā. Bet tā ideja ir tāda, ka šis it kā ļoti no vienas puses formālais, strukturētais, pēc zināmiem priekšrakstiem organizētais rituāls, viņš ir radies no kaut kāda absolūti brīva, no absolūti, kā vai pasaka, no tāda, nu, ka, kā mums patīk to darīt, kā mēs to jūtam, kā mums tas patīk. Un es domāju, ka tad, kad mēs piedavamies šajos baznīcas rituālos, mums ir vienmēr jāatcerās, ka aiz visa šī nedaudz formālā, bieži vien varbūt nesaprotamā, daudzjādā ziņā tādā, nu kāda mazliet tā stīvā, tu nezini, ko es tur varu darīt, kā man tur, kā. Aiz tā viss ir kaut kas totāli dzīves, aiz tā viss ir kaut kas totāli tāds svaigs, kaut kas tāds, nu, kā vai pasaka, tas, ko mēs redzam no šī, piemēram, kristība vai iesvētība, vai arī kādu citu rituālu, mēs redzam tā, ka tādu fasādi, un mums ir jāzina, ka tas, ko mēs redzam, tā ir tikai aizberga virsotne. Šī fasāde, protams, ir ar savu izskatu un tā, bet tur iekšā tur ir tā dzīve. Un tas, ko es vispirms gribu pasacīt, ir, ka mums ir jāatminās, ka lūk sakraments, un luterāņu baznīcā mēs par sakramentiem saucam kristību un svēto vakarēdienu, iesvētības ir vairāk tā kā tāds svētbrīdis, bet ka vienalga, vai tas ir sakraments, vai arī tas ir tāds, kā teikt, mazāk, mazliet zemāk līmeņi, tas rituāls. Tik un tā pats svarīgais ir vienmēr uzturēt to pieeju, kad aiz tā, ko mēs redzam, ir kaut kāds avots, ir kaut kāds absolūti dzīves, no kā vispār tas rituāls ir radies. Jo, piemēram, tad, kad jūs pieņemsim divatā ar savu otro pusi, piemēram, jums ir kaut kāds rituāls, kādā veidā jūs novēliet viens otram ar labu nakti, tas taču ir pilnīgi skaidrs, ka šis rituāls, viņš ir tikai virspuse tām dzīvajām attiecībām, kas jums vienam ar otru ir, vai ne? Un vai arī ārēji jūs varat novēlēt ar labu nakti cilvēkam, ko jūs satiekiet te uz ielas, kas ir nepazīstams, kāpēc vai jūs nenovēlēt kādam ar labu nakti, bet saturis tas ir visam kaut kas cits nekā, kad jūs novēlēt ar labu nakti savai sievai vai savam vīram, jo tur ir pilnīgi cits saturs, pilnīgi cits fundaments tam visam. Un te es domāju, vēlreiz to uzsvaru liek uz to,
Tad aiz tā, ko mēs redzam šajos rituālos, tur slēpjās kaut kas ļoti dzīves, kaut kas ļoti patiess, tur slēpjās attiecības. Tur slēpjās attiecības. Un tas ir varbūt viena lieta, ko es gribu uzsvērt, ka aiz katra no šiem rituāliem slēpjas attiecības, kas mums ir ar Dievu un kas mums ir katram ar sevi. Un ja mēs gribētu vienā vārdā pasacīt, kas tad ir šie sakramenti, kas ir kristība, kas ir svētais vakarēdienas, kas ir iesvētības, vai arī kādi citi šādi līdzīgi cilvēka dzīves posmu iezīmējoši brīži, piemēram, arī kā laulības vai arī kā bēres, vai ne, jo tas arī iezīmē kādu jā, cilvēka dzīves noslēdzošu posmu vienu tādu punktu. Tad šie notikumi, šīs norises, es varētu viņus nosaukt par tie ir mūsu iekšējās pārveides rīki. Citiem vārdiem sakot, šie te brīži ir kā tādi simboli tam, ka mēs piedalāmies kādā norisē, kas grib mūs pārveidot, kas grib mūs darīt par citādākiem cilvēkiem. Jo cilvēks mainās nevis pats no sevis, bet tikai caur attiecībām. Un ir viena veida izaugsme un pārmaiņas, kas notiek, piemēram, manās attiecībās ar manu, nezinu, klases biedru vai manu draugu, ir pavisam citu līmeņu pārveida, kas notiek tad, ko es piedzīvoju attiecībās ar savu otro pusi, ir viena veida pārveida, kas notiek attiecībās ar saviem bērniem, un ir varbūt pilnīgi cita veida pārveida, kas notiek, kad mēs nonākam šajās attiecībās ar to, ko mēs saucam par Dievu, ar to avotu, no kā mēs nākam, ar to, no kā mēs esam uzplaukuši, ar to, kas ir mūsu pamatu pamats, mūsu būtības avots. Un tāpēc arī ir ļoti būtiski, ka šīs te norises, sakramenti, kristību un iesvēti, ka mēs viņas neredzam tikai kā kaut kādu mērķi, nu tagad mums ir jātop kristītiem iesvētītiem, kaut kāds brīdis tāds bija, apliecība mums izdeva, tas nu ir noticis, bet drīzāk tās ir kā tādas durvis uz to, ko šis brīdis grib mums vēstīt, ko šis brīdis par kaut kādu realitāti, ko šis brīdis grib apliecināt par realitāti, kas ir mūsu dzīvē tagad sākusies. Un tāpēc arī šie te, piemēram, tāpat kristību un iesvēti, viņa no vienas puses ir racionāla, jo tur kaut kas notiek tāds, ko mēs varam saprast, un mēs varam dzirdēt, un mēs varam apzināties, un no citas puses tur ir arī kaut kas pārracionāls. Un par to mēs jau mazliet vēlāk, es gribu vēl pašās beigās arī pieminēt to, ka visi šie rituāli ir radušies, veidojušies laikā, ko mēs varam saukt par pirmsracionālo laiku, kur vienkārši cilvēkiem teica, lūk, jūs tikai ticiet tam, kas tur notiek un viss būs kārtībā, bet tas rituāls, viņš arī grib vēstīt kaut ko, ko mēs varam satvert nevis tikai ar tādu aklu uzticēšanos, un es vienkārši nezinu, es ieņemu šo te rituālu tā kā tādu tabletu, un tad viss būs manā dzīvē labi, bet kā mēs varam šo rituālam rasto pieeju arī ar mūsu racionotāti, ar mūsu saprātu. Ar mūsu to, kas veido mūsu kā cilvēku šajā laikmetā. Citiem vārdiem sakot, ja baznīcā skan daudzi vārdi, un arī iesvētas lekcijā te ir skanējuši daudzi vārdi šajos tiem nedēļās vai mēnešos, tad sakraments ir kaut kas tāds, kur mēs iegūstam šo nepastarpināto pieredzi, un manuprāt, varbūt tieši mūsu laikmetā tādiem sakramentiem vai tādām norisēm, viņas iegūst daudz lielāku nozīmi kā iepriekš, tāpēc, ka mūsu laikmeta cilvēks vēlās šo pieredzi. Nu, piemēram, strādājot bērnu slimnīcā par kapavānu un satiekoties ar vecākiem, kuru bērni ir intensīvās terapijas nodaļā, tu bieži vien apjaut, ka nav daudz ko teikt.
nu, tu tur neies ar kaut kādiem tur paziņojumiem vai kaut kādiem skaidrojumiem, pie tam bieži vien tie cilvēki tevi ir nepazīstami, un tu nesāks tur vasīt priekšā kaut kādas lekcijas vai kaut ko tādu. Un ļoti ilgstoši bija tas smulsums, bet kā, bet ko var iedot, ko var tā kā, kādā veidā var to kontaktu uzņemt. Un tad vienā brīdī mēs atklājām pilnīgi nejauši, ka mūsu draudz diakonija taisīja tur no pērlītēm kaut kādas tur lietiņas. Un vienā brīdī radās doma, taisīsim tādus mazus eņģelīšus stiklu pērlītēm. Un dosim vecākiem, kuru bērni ir šajā bērnu slimnīcā. Un tas kaut kādā veidā sāk ļoti labi darboties, jo šī te lieta, kas patiesībā varbūt ir tikai stikls un kaut kā drātīt, vai ne, bet viņam ir eņģeļa forma, šī lieta kļuva, viņa ieguva kaut kādu tādu, mēs varam sacīt, tādu sakramentālu nozīmi. Jo bez kaut kādiem vārdiem un paskaidrojumiem vienkārši iedodot vecākiem šo te eņģeli, viņš tika tur pielipināts pie gultiņām vai tur pie inkubatoriem, pie jaundzimušo nodaļā. Un tur bez vārdiem notika vairāk, nekā tu varētu kaut ko ar vārdiem izdarīt. Jo šī eņģeļa figūriņa, viņa piepieši sāk darboties pati no sevis un būt kaut kāds veistījums šiem vecākiem, veistījums arī šiem bērniem par kādu klātbūtni, kuru viņi paši nevarētu radīt. Un tajā nozīmē tā eņģeļa figūriņai, viņa, kā es teicu, viņai radās piepieši kaut kāds sakramentāls svēts raksturs, jo viņa piepieši sāk darboties. Un kaut kādā nozīmē, es domāju, arī tas ir, protams, tāds ļoti maziņš, tas rituāls, un tur tas ir tāds tā kā, nu jā, tas ir kaut kas ļoti mazs, bet ja mēs runājam par šīm lielajām lietām, kā kristība un iesvētība, arī ļoti līdzīgi tur kaut kas notiek, un varbūt es līdz galvam neizprotu, kas notiek. Bet tā pirmā ziņa ir, ka notiek kaut kas labs priekš manis. Es piedalos kādā norisē, kas attiecībā pret mani ir absolūti laba. Un šī norise ir vairāk nekā vārdi. Jūs atcerieties, ka mēs runājām par Bībeli, un tad es teicu, ka viens veids, kā mēs varam saprast kaut kāds notikums, ir, ka mēs tā kā racionāli mēģinām izprast. Bet cits daudz augstāks veids ir, ka mēs tos redzam kā tādas metafors un līdzības. Un arī šie rituāli, šīs darbības, šīs norises var piepieši man sākt kalpot par metaforu priekš visas manas dzīves. Jo, piemēram, tas, ka es esmu kristīts un iesvētīts, pie tam tad, kad tas notika, es domāju, es biju daudz neizglītotāks kā jūs. Es nebiju gājis nekādās iesvētas mācībās, jo tobrīd kaut kā tā tas viss nefunkcionēja. Bet tas, ka es esmu kristīts un iesvētīts, un to es zinu, tas ir kļuvis par kaut kādu līdzību manā dzīvē, par kaut kādu metaforu, kas joprojām ļoti daudz ko nozīmē. Tas nav vienkārši viens brīdis, kur bija un pagāja, bet tas ir kļuvis par kaut kādu tā kā, jā, kaut kādu avotu, kas joprojām ir nozīmīgs un svarīgs. Vārdi uzrunā mūsu saprātu, bet sakraments darbojās citā līmenī. Darbojās daudz augstākā līmenī vai daudz dziļākā, sauksim, kā mēs to gribam. Tas, kas manuprāt ir, pie kā es tagad gribu mazliet apstāties un sākt varbūt tieši ar kristību un iesvētību, ko tas nozīmē pieaugušiem cilvēkiem, jo jūs visi esat pieauguši cilvēki. Un pēc tam varbūt pašās beigās es mazliet par to, ko tas nozīmē pie bērna, kad bērns tiek kristīts, jo pieaugušam cilvēkam tas ir apzināts lēmums un viņš pats to izlemj un grib. Un tas ir kaut kas, uz ko cilvēks mērķtiecīgi iet. Kad mēs kristām bērnu, tas visbiežāk notiek bez paša bērna, nu tādas ļoti aktīvas līdzdaļas, ja tīpaši, ja bērns ir mazs. Viņš varbūt, viņam nevar vēl pajautāt, vai viņš to grib, vai viņš to apzinās, vai kā. Tur ir mazliet citi akcenti parādās. Bet, kas attiecās uz kristību un iesvēt pieaugušiem cilvēkiem, tad es to varētu nosaukt šo norisi par tādā vārdā kā iniciācija.
iniciāciju. Kristība un izvēle pieaugušam cilvēkam nozīmē iniciāciju garīgi nobrieduša cilvēka dzīves posmā. Varētu tā to saukt. Jo tad, kad es mēģinu šodien, priekš šodienas cilvēku kaut kā paskaidrot, kas ir kristība un iesvēt, tad tā viena lieta ir tāda, ka es mēģinu to teikt tā, ka mēs visi sastāvam no noteiktiem aspektiem, kur attīstās. Daži aspekti mūsos varbūt vairs ir sasnieguši kaut kādu savu augstāko punktu, daži vēl attīstās. Piemēram, es runāju par tādiem aspektiem kā ķermeniskais aspekts, prāta aspekts, attiecība vai emocionālais aspekts. Mēs pieņemam, ka esam ķermeniskas, domājošas un sabiedriskas būtnes. Mūsu ķermeņi ir sākuši attīstīties vēl pirms mūsu piedzimšanas un līdz apmēram kaut kādiem, tur es nezinu, 11 gadiem, viņi ir sasnieguši apmēram to kondīciju, kāda šobrīd ir. Un tad šī attīstība, ārēja attīstība ir tā kā vairāk pārsvaigusies uz iekšpusi. Un tas ir ļoti būtiski, ka mēs sev uztveram kā ķermeniskas būtnes, mēs ņemam vērā savu ķermeni, mums ir svarīgi, kas ar viņu notiek, mums rūp, kā viņš izskatās, mēs domājam par to, kā palikt zināmā formā un tam līdzīgi. Ķermeniska attīstība sākās ļoti agri, vēl pirms mēs esam piedzimuši. Mazliet citādi ir, piemēram, ar attiecībām, ar šo sabiedrisko aspektu. Pirmais cilvēks, ar kuru mēs uzņemam šo te attiecību kontaktu, droši vien ir mūsu vecāki. Tad tie ir mūsu draugi, visbeidzot mēs meklējam savu otro pusi un tā. Un mēs ņemam nopietni to, ka mums ir šī vajadzība pēc attiecībām. Mēs ņemam to nopietni, mēs mēģinām to kaut kā veidā mācīties, kā tas ir jādara, kādā veidā mums ir jākop šīs attiecības. Un tā ir tāda viena līnija mūsu dzīvē, kas man šķiet, viņa patiešām iet līdz pat mūsu mūža galam. Vai ne? Nu, tur varbūt kaut kur uz beigām viņa sāk mazliet tā kā liekties uz leju un varbūt izbalvēt, bet nu, principā tā ir viena attīstības līnija, vai viens mūsu aspekts, kas ir ļoti svarīgs. Tāpat arī domāšana, vai ne? Vienā brīdī mēs piepaši gribam kaut ko uzzināt, mēs sākam jautāt visu šos kāpēc jautājumus, mēs mācamies un tā. Kas ir būtiski, ka mums ir jāapzinās, ka arī mūsu garīgā dzīve, mūsu garīgums ir noteikta mūsos līnija, kas grib attīstīties. Un iesvētības ir pavisam īsi sakot, šīs te garīgās attīstības līnijas apzināšanās, paņemšana rokās, ja tā var teikt, uzlikšana uz manu dzīves galda un sacīšana, lūk, šis te brīdis ir, kad es apliecinu, ka es apzinos, ka es esmu garīga būtne un es gribu šo savu garīgumu veicināt. Es gribu šajā garīgumā augt. Un tāpēc arī ir tā, ka kristība un iesvēt ir tikai tāds sākums, tas ir tā ieiešana pa šīm durvīm, kur es apzinos sevi kā garīgu cilvēku. Iesvētības kā tāds sākums, kā tāda ieiešana tajā, ka es gribu būt garīgi nobriedzis cilvēks, es esmu nobriedzis fiziski, es esmu nobriedzis domāšanā, es māku šo to saskaitīt. Es esmu pusmīnus nobriedzis attiecībām, es saprotu, kā apmēram tas ir jādara, bet un kas varbūt mūsdienu pasaulē, kur ir tas iztrūkums, ka šī te garīga attīstības līnija bieži vien netiek ņemta pārāk nopietni vai tiek minimizēta mazliet, un tāpēc iesvētības ir pirmkārt netik daudz pievēršanās noteiktai reliģijai vai noteiktam pasaules uzskatam, Bet iesvētības kā tādas ir
sevis apzināšanās kā garīga cilvēka. Es neesmu tikai ķermenis, es neesmu tikai savas domas, es neesmu tikai kaut kādas attiecības vai emocijas. Es esmu garīga būtne, kas sakņojās daudz dziļākos slāņos nekā tikai tas, ko es domāju, kas es esmu. Un iesvētības ir patiesībā, ja varam tā iztēloties, tas ir tā kā tādas durju atvēršana uz kādiem dziļumiem tevī, par kuriem iepriekš tev bija tikai nojauta. Man ļoti patīk viens tāds modelis, no, kur uzīmēt, esmu saprāt to uzīmēt, bet tā ideja ir apmēram tāda, ka mēs varam iedomāties, piemēram, tādas, atcerieties, esiet varbūt skatījušies to filmu Inside Out par to meitenīti, kam tur iekšpusē, kas tur kāds tur bija emocijas un prāts un bailes, ļoti laba filma. Es nezinu, kā latviski viņi sauc. Nu, par to prāta. Kā? Jā, tieši tā. Un tā ideja ir tāda, ka tā tad mūsu virspusē darbojās tātad mūsu prāts, mūsu ķermenis, mūsu emocijas, mūsu attiecības, tā kā tādas savas, kas ir savstarpēji saistītas un kas ir savstarpējās attiecībās. Un savukārt ir kāds dziļāks līmenis, ko mēs varam saukt par garu. Un tas ir kā tāds, kā es jau varbūt esmu sacījis, kā tāds aizberga virsotni, kas vēp sevī daudz ko tādu, ko mēs vēl neapzināmies sevī esam. Un šis ķermenis un prāts un emocijas, viņas ir ļoti cieši saistītas ar šo garīgumu, ar šo garu manī. Un iesvēt, un kristība un iesvēt ir tas, kad es piepeši aptveru šo te, šīs te durvis uz šo garu sevī, uz šo garīgo substansu, uz šo garīgo dimensiju sevī. Un, protams, ka katrā reliģijā tas varbūt ir mazliet savādāk, bet ja mēs runājam par kristietību, tad, protams, ka mēs runājam, ka šis gars ir Kristus mājoklis cilvēkā, Dieva mājoklis cilvēkā, un tāpēc arī neizbēgam iesvētības ir saistīts ar to, ka es apliecinu ticību vai es apliecinu uzticēšanu šim dziļumam sevī, šim garam sevī, Dievam Kristum. Un varētu teikt tā, ka kristības ir tā kā tādā metaforas nozīmē, tā ir savienošanās ar Dievu, savienošanās ar šo garu, no kura mēs esam radušies. Cits starpā, jā, varbūt tas nav šim brīdim, bet cits starpā ir ļoti, ļoti interesants tā līdzība. Un patiesībā pa kristībām un iesvētībām ir ļoti grūti runāt kaut kā tā lietišķi. Tu vairāk labāk var saprast, ja tu mēģini meklēt kaut kādas metafors, ko tas nozīmē. Un piemēram, viena metafora, par ko esmu domājis, ir, ka mēs piedzimstot atdalāmies. Mūsu piedzimšana vispār, mūsu piedzimšanas process, mūsu izaugšanas process ir saistīts ar, zinām, atdalīšanos. Mēs atdalāmies no savas mammas. Mēs beigās atdalāmies, kad mums ir kaut kur ap 20 no savas ģimenes. Mēs gribam savienoties ar kādu citu cilvēku. Mēs savienojamies, piemēram, tur ar kādu citu ģimeni vai ne, svešu mums. Un varētu teikt tā, ka līdz zināmam brīdim runa ir par atdalīšanos, kas sākās ar mūsu piedzimšanu, arī atdalīšanos tajā nozīmē no Dieva, jo tas savots, no kura mēs nācām, radāmies, dzimām, viņš tā kā paliek mums aizmugurē. Un tad vienā brīdī runa ir par savienošanos. Un kristība pieaugušam cilvēkam ir daļa no šīs jaunās savienošanās ar to, no kā tu biji atdalījies piedzimstot. Tu akav atrod atpakaļ to fundamentu, to pamatu, bet nu jau nekā bērns, kurš tu dzīvoji varbūt šajā dievišķajā pilnīgi neapzināti. Bet tu jau tu atrodi kā tāds nobriedzis un pieaudzis un racionāls cilvēks. Man ļoti patīk tā doma, ko teologs Richards Rohrs, kura grāmatas arī dažs ir iztulkots latviski un ko es jums sirsnīgi arī iesaku palasīt. Viņš vienmēr runā par tādu interesantu lietu, ka cilvēka dzīve sastāv no divām pusēm. Un dzīves pirmajā pusē mums ir jādarbojās, jāmācās, jāveido, jābūvē, jāsasniedz. Mums ir jāpabeidz visas skolas, kurās mūs ir sūtījuši citi.
Mums ir jārada dzīve, kurā mēs dodamies paši. Mums ir jāatkratās un jāatraisās no visiem tiem, kas mūs ir audzinājuši un veidojuši, no visām autoritātēm. Un tā dzīves pirmā puse saistās ar to, ko, kā šis teologs saka, mēs veidojam trauku, mēs veidojam savas dzīves trauku. Mēs taisam, kā viņš saka, konteineru savai dzīvei. Un, manuprāt, to viņš nesaka, bet es mēģinu tā kā iedomāties, ko nozīmē iesvētība šajā te ietvarā. Iesvētības pieder pie mana dzīves trauka veidošanas. Iesvētības, kristība un iesvētība pieder pie šī mana dzīves trauka veidošanas, kad es šajā traukā iebūvēju šo garīgu aspektu. Un es saku, lūk, arī šis aspekts pieder pie cilvēka esības. Tas pieder pie visu cilvēku esības, ne tikai pie kaut kādu, kas grib valvāties baznīcā, vai kas grib ticēt Dievam, vai kaut kā savādāk, bet tas pieder pie visu cilvēku esības šis garīgais aspekts. Un tāpēc arī, patiesību sakot, kristība un iesvētības pieaugušam cilvēkam, tas ir tāds, nu, kā vai pasaka, tāds, nu, tāda izvēle, kas apliecina, ka es esmu pietiekami atbildīgi izturos pret savu dzīvi. Es esmu sapratis visu, no kā es sastāvu. Es esmu nonācis pie tā visa, kas ir cilvēks. Un es esmu atklājis, ka lūk būt cilvēkam nozīmē arī izpaust sevi un piederēt un būt saistītam ar šo garīgo aspektu. Un tāpēc kristība un iesvēt, nu, tas ir tāds signāls, ka nu, es kā cilvēks esmu tātad visu to tiksim, teritoriju aptvērs. Un tagad patiesībā varbūt iesvētība ir kaut kā tāda zīme, ka šis trauks ir pabeigts. Jo ar to domāšanu man viss ir kārtībā un ķermenis funkcionē un emocijas ir plus-mīnus, es tā kā viņas pārbaudu, vai ne, un attiecības arī, un iesvētība, šis garīgais ir tā kā tas noslēdzošais. Un tāpēc varbūt nemaz nav tik nepareizi, kad iesvētības notiek nevis kaut kādā tādā ļoti agrīnā laika posmā, bet tad, kad jau, nu, es to dzīvi esmu tā kā sapratis plus-mīnus, Un tad es tā kā vairāk varu arī izprast, ko šīs iesvētības nozīmē. Un starp citu, tāpēc arī šīs iesvētības un kristības, kā jūs jau to redzēsiet, viņas ir kā rituāls, kā es teicu, vai ne? Viņas ir, tur ir daudz no tās formas, tur ir daudz no tās, kā tas izskatās, vai ne? Jūs piedalīsieties šajā kristību un iesvētību dievkalpojumā, tā nebūs tāda lekcija, kur runā par saturu. Tur, protams, arī būs kāda uzruna no mācītāja, tur būs sprediķis un tā, bet tur būs tā, ko mēs saucam par liturģiju, tur būs tas mazliet formālais, tas svinīgais, tas ārējais, tas mazliet ārišķīgais, varbūt kādos brīžos tas ceremoniālais. Un iesvētības tāpēc jau ir saistīts ļoti daudz ar šo ārējo, ka runa ir par šo trauku. Saturs vēl tikai top. Un kā šis teologs Richards Rohr saka, ka lūk, tad, kad mēs esam uzbūvējuši pietiekamu labu trauku savai dzīvei un esam apzinājušies, kas ir šis trauks, tad vienā brīdī cauri kādām dzīves krīzēm, cauri kādiem brīžiem, kurus mēs varbūt labprātīgi neizvēlamies. Visbiežāk tas notiek, teiksim, kaut kur ap 40. Mēs nonākam izvēles priekšā vai nu turpināt būvēt šo trauku vēl labāku, vēl smukāku. Vai arī pievērsties saturam. Vai arī pievērsties manas dzīves saturam. Vai turpināt dzīvē izplesties pie tā trauka būvēt vēl kādu balkoniņu klāt vai kaut kā tā, vai arī sacīt, ko es varu šajā traukā, kas ir šī trauka saturs, iet dziļumā, nevis uz ārpusi. Un tāpēc arī tā vienīgā zīme, kas kaut kādā veidā apliecina, ka cilvēks ir pazīstams ar šo saturu, par ko arī šajās lekcijās jūs esat runājuši un dzirdējuši, tā vienīgā zīme ir šis iesvētība brīdis, kas ir ārējais brīdis, bet viņš ir tā kā durvis uz šo saturu. Viņš ir durvis uz šo, kas tur vēl tikai būs.
Un tāpēc arī mūsu interese nav pārbaudīt, cik daudz jūs atceraties no iesveicu lekcijām, vai ne? Vai kaut kādu eksāmenu uzlikt, bet drīzāk to, ka vai jums ir šī motivācija, vai jūs to gribat. Un tad jau, ja jūs to gribat, tad jau izejot pa tām durvīm, to jūs tajā traukā varēsiet to saturu veidot un saprast. Un tas jau būs kāds tālāks ceļš, tālāks ceļojums. Un arī, protams, ir jāapzinās, ka visi šie rituāli, viņiem ir sava ierobežotība. Tāpēc būtu maldīgi iedomāties, ka piemēram, es varētu izmantot kādus rituālus, nu, lai manā dzīvē iet labāk, kaut kādā tādā veidā. Rituāls ir nevis kaut kāda maģiska darbība, bet rituāls ir tikai tāda zīme, kas apzīmē to, kur es esmu. Tāpat kā, piemēram, valvība brīdis. Ir brīdis, kurš nevis kaut ko jaunu rada, bet kurš apliecina to, kas jau ir. Kristība un iesvēta arī ir viens brīdis, kas apliecina to, kur jūs esat un kas jūs esat un kas ir. Tāpēc arī diez vai būtu pareizi dažādu veidu rituālus izmantot kā tādu instrumentus vai rīkus savu problēmu risināšanai. Pieņemsim, tad, kad jūs, nezinu, sastrīdaties milzīgi. Protams, var tā darīt, tu vari, teiksim, pieteikt baznīcā aizlūgumu, kad cilvēks sastrīdās vai ne, tur vamājās, tur met viens otram ar pannu. Nu, traki iet, tad es pieteikšu aizlūgumu, lai mēs mazāk strīdamies, vai ne? Saprotiet, tur ir kaut kā, nu, var tā darīt, nu, nav nekas, tas jau ir okay, bet es nezinu, vai tas būtu tas veids, kā cilvēki varētu tā kā savapt. Tu nevari, diez vai tu vari izmantot rituālus šādiem novūkiem, kur ir pavisam citas enerģijas tevī, tiksim, jāaktivizē. Mēs parasti tā nedomājam, mēs nevaram, iesvētības un kristība ir tā kā līdzeklis, tas ir tā kā durvis, kuras ieeja kādā telpā, kas priekš manis tad ir jauna, un ko es sāku iepazīt, ko es sāku apgūt, un kas man kļūst priekš manis svarīga. Tā ir tāda viena lieta. Un tas, ka es sacīju par šo iniciāciju, tad... Kā vai to tā vienkāršāk pastāst, bet man šķiet, ka mūsu garīgais briedums viņu veido nevis tas, ka mēs esam kristīti un iesvētīti tikai, bet tas, ka mēs esam izlasījuši noteikti daudzumu grāmatas vai esam apmeklējuši noteiktas lekcijas, bet mūsu garīgo briedumu veidot tas, kā mēs esam savā dzīvē piedzīvojuši un gājuši cauri krīzēm. Un tāpēc kristība, piemēram, viens no tādiem vārdiem, ko apzīmē kristība, tā ir miršana un augšām celšanās. Ļoti bieži tas ir tā skanējis arī kristība brīdī, un tā doma ir tāda interesanta bijusi, ka cilvēks mirst grēkam un augšām ceļās dzīvībai. Un, piemēram, lai arī mēs kristam cilvēkus, viņus, ja tā var teikt, apsvakot ar ūdeni, tad ir arī citas tradīcijas, kur cilvēks tiek iegremdēts šajā kristību ūdenī. Un tad tas ir ļoti acīmredzams, ka, ja cilvēks tiek iegremdēts ūdenī, tad viņš nonāk vidē, kur viņš nevar dzīvot. Viņš uz mirkli nonāk absolūti, ja var tā teikt, bezpalīdzīgā stāvoklī. Viņš tiek ievietots vidē, kur principā ir jāmirst, un tas ir, protams, viens mirklis. Un tad cilvēks tiek izņemts no šī ūdens, un viņš ir kristīts, un viņš ir atkal pie skābekļa. Mēs tā nedaram, es nebaidaties, es nebūs tā. Tās divas tradīcijas, ka krista iegremdējot un krista vienkārši uzvajot mazliet ūdens. Kaut gan, atklāt sakot, interesanti ir tas, ka pats vārds iegremdēt, tas, kas tiek lietots kristīt, nozīmē iegremdēt,
un tad vienmēr tas jautājums priekš mans ir bijis, kur iegremdēt? Vai kad Jēzus teica, ka cilvēki ir jākrist, vai viņš ir domājis tā guži? Vai viņš to teica tādā nozīmē, ka viņš ir pastāstījis, nu kā tehniski to izdarīt, ka tur cilvēks kaut kur jāiegremdē kaut kādā ūdenī vai kā? Bet tas neparastais ir, ka tur Jēzus saka šajā pavēlē kristīt, viņš saka, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva, dēva un svētā gara vārdā. Un šis kristīdami, no grieķu valodas, ir šis vārds iegremdēt. Un ja mēs, protams, saprotam burtiski, tad mēs domājam, nu, tur kaut kāds jāatrod kāds basēns vai kaut kā tā. Bet, ja mēs ieklausamies šajā Jēzus pavēlē, tad tur ir runa par to iegremdēt tēva svētā gara vārdā, iegremdēt Dievā, iegremdēt kaut kādā pieredzē, iegremdēt tajā, kas ir Jēzus dzīve. Un tad, kad mēs jautājam, kas tad ir Jēzus dzīves, tas saturs, mēs redzam, tā ir dzīve, nāve un augšām celšanās. Tas ir tas, kas ir viņa dzīve, tas ir tas, ko viņš ir pieredzējis. Un patiesībā kristībā un iesvētē mēs simboliski tiekam iegramdēti šajā Jēzus pieredzē. Mēs saskaramies ar Jēzus pieredzi, un tā pieredze ir, ka neviena traģēdija nav tāda, kurai nav žēlistības puse, augšām celšanās puse. Lieldienu vēsts ir, ka nekas nemirst pavisam. Un tā ir tāda viena pieredze, ko simboliski mēs piedzīvojam kristībā un iesvētē. Bet es baidos, ka tā pa īstam mēs to pieredzi piedzīvojam tad, kad mēs to saskaramies dzīvē. Kad tu nonāc kādos brīžos, kur tu kaut ko zaudē, kur kaut kas notiek tāds, kas, kur tu nonāc varbūt tādos dzīves posmos, kur šķiet tu nevarēsi izdzīvot. Un tu tad piedzīvo, ka tu nepaliec tajā tumsā, bet kaut kas tevi vada valkā, kaut kas izvēl kārā. Un tādā nozīmē es teiktu, ka mēs par cilvēkiem kļūstam un par garīgi nobriedušiem cilvēkiem kļūstam un par pārveidotiem cilvēkiem kļūstam ne tikai, kad kaut ko piedzīvojam ļoti jauku, mīlestību, bet arī ciešanas, sāpes, zaudējumus, un ka tas pieder pie cilvēka dzīves, ka tas pieder pie tā, kas mēs esam kā cilvēki. Un kaut kādā nozīmē tad kristība un iesvētes brīdis ir brīdis, kur es saku, ok, es saku jā šai pieredzei, ka es saku, arī manā dzīvē būs grūtības, arī manā dzīvē būs sāpes un zaudējumi, bet es uzticos tam, ka ejot tam visam cauri, es būšu vadīts un es būšu tādā nozīmē sargāts, ka es nepavikšu tajā tumsā, bet es piedzīvošu šo jebkuras traģēdijas, jebkura zaudējuma otro pusi, šo medaļas otro pusi, šo žēlistību, šo gaismu, šo augšām celšanos. Un man šķiet, ka redz, te ir tas moments, ka kristība un iesvētības tāpēc ir tāds simbolisks iniciācijas brīdis, kur es saku jā, ka šīs norises dzīvē, no kurām es labprāt gribētu izvairīties, viņas būs tās, kas mani mācīs, viņas būs tās, kas mani skolos, viņas būs caur kurām es augšu par cilvēku. Un tāpēc arī, tad, kad jūs būsiet šajā kristība iesvētes brīdī, piemēram, tur viens tāds jautājums, kas tiek uzdots, ir, vai jūs apņematies arī bēdās, vajāšanās un nāves brīdī no šīs ticības neatkāpties, un tur ieskanās šis motīvs, vai ne, ka tas ir tāds, nu jā, šī ticība Dievam, ticība Kristum, ir tāds dzinējs spēks vai tāds savots, kas tev ļaus pastāvēt, izturēt un pārtapt arī ejot cauri dzīves tumšajām pusēm. Un tāpēc man šķiet, ka līdzās visam citam kristību un iesvēt atspūguļo šo iniciācijas ideju. Un varbūt tas pats fundamentālākais, pats vienkāršākais, kad tiekam kristīt un iesvētīt arī kā pieauguši cilvēki, mums ir jāapzinās, ka tā ir viena norise, kas mums pasaka, tu tieci mīlēts. Tu piederi pie kaut kā, saucam, kā to gribam, bet kas tevi mīl. Un ka tas, ka
kristībā ūdens pieskarās mūsu ķermenim, tas, ka iesvētībās jūs piedzīvosiet, ka mācītājs pieies un uzliks rokas uz jūsu galvas, pieskarsies jūsu ķermenim, tā ir zīme, ka jūsu ķermenis ir Dieva mājvieta, ka ķermenis vairs nav slikts, ka ķermenis nav kaut kas tāds, kas atnāk un paiet, bet ka arī ķermenis ir, kā Kristus ir bijis cilvēks, un viņš var būt tikai cilvēks caur cilvēku. Un tāpēc arī Kristus ir katrā no mums. Viņš ir kā cilvēks. Un tā ir tā ļoti nozīmīgā doma, kas vijās cauri kristībā un iesvētē, kad es esmu pietiekami labs Dievam. Es esmu pietiekami labs priekš Dievu. Viņam nav nekas pretī būt manī, būt ar mani, pieņemt mani, kāds es esmu. Viņam ir pietiekami liela līdzjūtības un pietiekami liela mīlestības vēsts priekš manis. Un tad, kad Jēzus tika kristīts, par ko mēs lasām evaņģēlijā, tur bija tāds interesants brīdis, ka tad, kad viņš tika kristīts, viņš dzirdēja balsu sakām no debesīm. Tu esi mans mīļais dēls. Un es vienmēr domāju par to, ka tad, kad mēs tiekam kristīti, vai nu kā bērni, vai kā pieaugušie, tad tā ir tā galvenā ziņa, tā ir tā galvenā vēsts, kas grib mūsos iesūkties, iet iekšā visos mūsu aspektos, ka tu esi mīlēts cilvēks, tu esi vērtīgs cilvēks, tu esi svarīgs cilvēks. Un tas, protams, ir svarīgi arī pieaugušiem, neapšaubām, bet ja mēs runājam par bērniem, tad tas ir vēl svarīgāk, tāpēc ka katram bērnam ir jāsaņem pietiekoši liela mīlestības deva savas dzīves sākumā, vai viņam nebūtu šī mīlestība jāubago no citiem un no kaut kādiem citiem cilvēkiem vai no dzīves notikumiem vai kaut kā tā. Un kristība pieder pie šīs milzīgās mīlestības devas, ko mēs saņemam. Un tas, ka mēs tiekam mīlēti, šī apziņa, ka es esmu mīlēts un beigās, šo mīlestību nevar izmainīt nekas, ko es daru vai nedaru, cik es esmu tāds vai citāds. Ka es piepaši apjaušu, kad ir kāds fundaments, no kā šī mīlestība nekad nemainīsies. Es viņu nevaru vairs pazaudēt. Viņa vienmēr ir, viņa vienmēr būs, viņa vienmēr ir bijusi. Un tas ir kaut kas, kas šķiet pārmaina kaut kā mūsu skatu uz sevi, uz šo pasauli, ka tu piepaši aptver, ka ir kaut kas tāds, ko tu nekad nevar pazaudēt. Neviena cilvēka mīlestība tāda nav, piedošana, bet arī vistuvākais cilvēks, kas mūs mīl, mēs neviens nevaram būt līdz galam droši, kā tas būs. Mēs neviens nevaram garantēt, ka lūk, līdz pēdējiem elpas vilcienam būs tā, kā tas ir tagad. Bet te ir kaut kas tāds, kas ir totāli paliekošs, un kristība principā ir tas brīdis, ka tas mums tiek pavēstīts. Un tieši šis te atklājums, ka ir kāds, kas mūs mīl absolūti, un ka šī mīlestība nekad nemainīsies, un viņa nekad nemazināsies, tas ir avots mūsu pārvērtībai. Tas ir avots mūsu pārtapšanai, nevis pārtapšanai, bet vienkārši tapšanai par cilvēku. Dzimšanai par vienu cilvēku varbūt jā, ar lielo burtu. Tā mēs to varam saukt. Tātad šī te doma, kristība un iesvētība kā iniciācija pieauguša cilvēka dzīvē. Garīgi pieauguša cilvēka dzīvē, kurš apzinās, ka viņš ir noankarots kādā fundamentā, no kura viņš ir radies un ar kuru viņš meklē saiti un ko viņš vienmēr meklē un tāpat laikā, kad ir atradis, turpina meklēt. Ja mēs skatāmies tādā kā mazliet vēsturiskā griezumā, tad iesvētības, kristības ir, mēs varam atrast Bībelē, kur Jēzus ir pavēlējis cilvēks kristīt, bet savukārt iesvētības viņas radās 16. Gadsimtā, un tas iemesls bija tāds, ka tajā laikā gandrīz visi cilvēki bija kristīti, taču viņi ļoti maz apzinājās, ko tas nozīmē, jo nenotika šis kaut kāds izglītojošais darbs. Vienkārši cilvēks tika nokristīts un viss.
Un šī iesvētas pats fakts radās no tā, ka veidojoties luterāņu baznīcai 16. Gadsimtā bija nepieciešamība, lai kaut kā iezīmēt to brīdi, kad cilvēks ir aptvēris, ko tas nozīmē, ka viņš ir kristīts. Kad cilvēks ir uzņēmies atbildību, uzņēmies atbildību par savu garīgo dzīvi, jo kristība, kā es teicu, tas nav kaut kāds maģisks notikums, tāpat ir iesvētība nav kāds maģisks notikums, bet vūk šis te brīdis, kad cilvēki ir, piemēram, nezinu, nākuši uz iesvētas mācībām, izlasījuši kaut kādas grāmatas, viņi ir sapratuši, kas tas viss ir, un lai mēs to brīdi kaut kā iezīmētu, tad vūk arī iedibināja šo iesvētību norisi. Šeit šobrīd runāja tātad par ļoti seniem laikiem, par 16. Gadsimtu, kad cilvēkiem, nezinu, viņiem vajadzēja izlasīt Mārtiņa Lutera mazo katehismu, iemācīties no galvas, viņiem to atprasīja, cilvēki zināja, kas ir vakarēdienas, kas ir kristība, kas ir baznīca, viņiem radās kaut kāds racionāls, saprotams priekšstats par to, kas ir baznīca, un viņi tika iesvētīti un kļuva par draudzes locekļiem, ar teiksim, kaut cik adekvātiem priekšstatiem par to, kas tas viss ir. Iesvētības toreiz jau arī radās kā tāda robežvīnija, aiz kuras sākās pieauguša cilvēka dzīve, un pieauguša cilvēki ir tie, kas, nu jā, viņi tā kā grib zināt, kas tas ir, ko viņi ēd, ko dzer, ko mācās, kas vispār notiek pasaulē, un arī kam mēs ticam. Mūsdienu laikmatā mēs nevaram sūdzēties par to, ka mums pietrūkt izglītības vai informācijas, vai ne, jūs varat izlasīt ļoti daudz grāmatas par kristietību, varat, ja vēl mākat svešu vodas, tad vispār jums pavarās neaptveram plašumi. Mūsdienās varbūt iesvētības un piederība draudzei un baznīcai nozīmē, ka es piederu kaut kādam, filtram, kas man palīdz orientēties šajā milzīgajā informācijas daudzumā par garīgām lietām. Ja 16. Gadsimtā problēma bija izglītības trūkums, un cilvēki vienkārši nezināja, viņiem nebija nekādas informācijas, viņi saklausījās, ko tur tante Maņa teica par Dievu, un tā apmēram viņi tur ticēja, tad mūsdienās ir ārkārtīgi liela informācijas daudzums, vai ne? Un tu var saskarties ar ļoti dažādu informāciju. Un runa ir par to, ka, piemēram, iesvētas lekcijas un iesvētības ir kaut kāds tāda robežvīnija, kur es esmu aptvēris kaut kādus nevis pa roku galvam sadiegtus priekšstats par sevi, šo pasauli un Dievu, bet te varbūt es esmu nonācis pie kaut kādā mērā tādiem nobriedušiem priekšstiem par Dievu. Jo kristīgā ticība ir viens nobriedis priekšstats par Dievu. Tas ir pieredzē veidojies priekšstats par Dievu, tas ir priekšstats par attiecībām, kurās atrodas cilvēks un Dievs, un šo attiecību vismaz nomināli, vismaz mazliet pagaršošana jau. Tā pieredze, tas, ko es sajūtu, piemēram, kaut vai šajās iesvētas mācībās vai dievkalpojumos, ko es esmu apmeklējis vai kā citādi, varētu teikt tā, ka iesvētības ir garīgā brieduma zīme, apliecinājums sev, ka es esmu sācis nopietniet sevis pazīšanas un savas vietas šajā pasaulē un jēgas apzināšanās ceļā. Es esmu sācis jautāt lielos jautājumus. Pagaidām vēl neko vairāk nevajag, es esmu vienkārši sācis jautāt, ko man nozīmē Dievs, kā šī Dieva darbošanās ietekmē manu dzīvi, kā tā var izpausties. Es esmu sācis sev uzdot šos lielos jautājumus un tam es saņemu svētību, jo iesvētība ir svētības saņemšana. Tas tā arī notiek, kā es teicu, mācītājs mums uzliek rokas uz galvas, un tā ir tā senā tradīcija, ka šādā veidā cilvēki tiek svētīti. Es tieku svētīts gan kā cilvēks, kā es teicu, tu esi mīlēts, tu esi vērtīgs, tu esi pieņemts, tu esi, ar tevi viss ir kārtībā beigu beigās, bet es tieku arī svētīts tiem jautājumiem, ko esmu sācis jautāt, tam ceļam, ko esmu sācis iet, iesvētības, ka mūs kāds svētī šim ceļam, šim meklējumu ceļam. Un tas, kas pašā noslēgumā varbūt pievēršoties, ko nozīmē, pieņemsim, bērnu kristību, kur varbūt arī kādiem no jums ar to būs kāda saskarsme,
Ir vairākas tādas metaforas, par kurām es esmu domājis, un piemēram viena no tām ir tāda, ka tad, kad bērns piedzimst, viņš ļoti bieži šobrīd piedzimstot tiek uzlikts mammai uz krūtīm. Tā ir tāda nerakstīta prakse, radusies pirms kaut kādiem laikiem padomu laikā bērns tika paķerts no mammas prom vai nē, un kā tas bieži notika un kaut kur aizstiepts. Šobrīd tas ir savādāk, jo viņām pirms piedzimšanas bija sava veida attiecības ar šo cilvēku, kura iekšpusē viņš veidojās. Viņam šīs attiecības bija tādas ļoti tiešas. Viņš savu, iedomājieties savu, mums jārunā šajiem, protams, par savu mammu, vai ne? Viņš viņu nepazina nekādā veidā no ārpuses, bet viņš viņu pazina no iekšpuses. Naba saite ir tikai arī fizisks, teiksim, simbols, kādai arī iekšējai saitei, kas šim bērnam ar mammu ir. Un šī saite, kā mēs to zinām, pavisam nemaz neizūd vēl vismaz pirmajā dzīves gadā. Un piedzimšana nozīmē, ka šis bērns atdalās no šīta sava cilvēka, bet viņam tūdaļ ir jāveido jaunas attiecības ar šo cilvēku. Un tā uzvikšana uz krūtīm nozīmē, ka tagad šīs attiecības būs pavisam citas kvalitātes un citā veidā. Un tas ir vispār pirmais kontakts ar to domu, nu tagad tur kaut kam ir jāveidojās. Tur šīm attiecībām ir, tur patiesībā tās attiecības, kas bija iepriekš, pirms piedzimšanas, viņas bija ļoti jaukas neapšaubāmi, bet viņām bija ļoti liela ierobežojuma, jo beigās, nu, vecāku un bērnu attiecības nevar izveidoties tādā veidā. Viņām ir pilnīgi cits kvalitātes līmenis, kad notiek šī atdalīšanās un bērns tiek redzams, vai ne? Un kristība, manuprāt, ir kaut kas līdzīgs, ka ieklausieties mazliet tajā domā, ka proti cilvēks veidojās Dieva iekšpusē. Viņš veidojās šajā Dieva dziļumos, viņa iekšpusē, un viņam ir ļoti tiešas, ļoti skaidras, neapzinātas attiecības. Un piedzimšanas brīdis ir arī atdalīšanās no šiem te Dieva dziļumiem. Viņš nonāk kā autonoma būtne šajā pasaulē, un kristība brīdis ir pirmkārt vecāku apzināšanās, ka šis bērns ir garīga būtne, un ka viņš nav tikai viens ķermeņa gabaliņš, bet ka šis bērns ir radies Dievā, un kristība brīdis ir pateikšana jā šī bērna garīgajām vajadzībām, jo kristības nav tik daudz Dieva vajadzība, ka viņam būtu kāda vajadzība, vai visi cilvēki tik nokristīti pēc iespējas ātrāk. Bet kristības ir šī bērna vajadzība, jo viņam bija šīs attiecības, un viņa vajadzība ir, vai šīs attiecības nonākt jaunā kvalitātē, jaunā attīstības pakāpē un uz jauna vispār ceļa. Un tāpēc kristības metafora, kā tāda līdzībā runājot, ir bērna uzlikšana Dievam uz krūtīm. Vai tagad sāktu veidoties pavisam jaunas attiecības? Nevis, ka tur iepriekš nekā nebija. Kādreiz varbūt cilvēki tā domā, ka nu, tur, tiksim, bērns nav nokristīts, tad viņš tur, nezinu, tur Dievs viņu nepieņem vai kaut kā tā. Tas tā nav. Bērnam ir ļoti liela saita ar Dievu arī pirms kristībām, taču kristības ir šīs te saites pacelšana pilnīgi jaunā līmenī. Tas man šķiet ir viens tāds, teiksim, skatījums. Mēs sakām jā, šai Dieva klātbūtnei savā bērnā arī uz priekšu, bet šobrīd tā klātbūtne ir apzināta, ka mēs mēģinām arī veicināt šo klātbūtni un mēģinām viņu tā kā apzināties un saprast. Tad varbūt viena cita tāda metafora, kas man šķiet ir svarīga, ka piedzimstot šajā pasaulē, mēs nonākam svešā vietā. Un tā robeža līnija, ko mēs saucam par piedzimšanu, tā ir tā kā līnija, kurā mēs tiekam pārprogrammēti kādai pilnīgi jaunajam esības stāvoklim, atšķirībā no tā, kas bija pirms piedzimšanas. Un lai es varētu sākt dzīvot pats, man ir nepieciešams kaut kādā veidā aklimatizēties šajā pasaulē. Un tas jau notiek. Vecāki tur, nezinu, nodibina ar savu bērnu ķermeniskas attiecības, glāsta viņu, apķer.
Rodās kaut kādas attiecības, teiksim, tiek bērnam kaut kas mācīts, vai viņš aklimatizējās šajā pasaulē, vai viņš par kaut ko var kļūt, vai viņš var kļūt par vienu normālu cilvēku. Un pamazām bērns tā kā aptver, kas viņš ir, izveidojās kaut kāds viņam priekšstats par to, kas viņš ir, ka viņš ir pats. Viņš nav tikai savas mammas piekabe vai kaut kāda tur persona, kas ir tikai saistīta ar saviem vecākiem. Un es teiktu tā, ka pie šī aklimatizēšanās pieder arī kristības. Kristības noslēdz bērna piedzimšanas procesu. Es tā to varētu sacīt. Jo piedzimšana ir tāds process, protams, ka viņš ir tur var noķert, kad viņš ir noticis un dzimšanas apliecībā to ierakstīt. Bet piedzimšana arī ir tāds process, ja mēs to skatāmies tādā dziļākā nozīmē. Un piedošana, bet es nevaru to neteikt, bet kaut kādā veidā arī tad, kad mēs tiekam kristību kā pieauguši cilvēki, arī mums kristība ir, teiksim, viena liela procesa noslēgums. Un varbūt tur ir sava arī jēga, kāpēc mēs esam arī mazliet, tā kā jums arī stāstījis, atdalījuši, ka, piemēram, kristības notiek 2004, vai ne? Un tad ir iesvētība dievkalpojums, kas tad, nu, tas nav viss kopā salvekts, vai ne? Varbūt tur ir kaut kāda ideja, kaut gudrība, ka šīs kristības tā kā noslēdz tavu piedzimšanas procesu, bet šī piedzimšana nozīmē ieiešanu kādā jaunā esībā, jo tas vienmēr ir ļoti raksturīgi, ka piedzimšana ir vienas pasaules atstāšana un citas ieiešana citā pasaulē. Un tas man šķiet ir vēl viens tas moments, ka šī kristība nozīmē, ka bērns ir pats. Tas ir tas moments, ka vecāks saprot, šis bērns nepieder tikai mums, viņš pieder Dievam. Jā, mēs esam viņu radījuši, viņš nes mums līdzību, viņš mums ir līdzīgs, mēs viņam daudz ko tur iepotēsim no sevis un beigās viņš būs ļoti līdzīgs arī mums, taču viņš ir pats. Un kristība ir tas, patiesībā, pirmais notikums ar vienu bērnu, kas notiek ar viņu. Nevis kaut kā, ka tur, jā, teicu un mamma stāv blakus, bet tas bērns tiek kristīts. Un manuprāt, tas ir kaut kas ļoti tāds nozīmīgs, ka arī tu piepieši saproti, ka šis bērns ir viesis. Viņš ir atnācis un viņš aizies. Viņam pašam ir savs ceļš, un es kā vecāks varu tikai respektēt šo ceļu, es varu tikai ieklausīties šajā ceļā, es varu censties nesačakarēt to ceļu. Vai ne? Es varu censties kaut kā saprast, kas ir šī bērna īstā vieta, kas ir viņa talanti, un tā apziņa, ka mana atbildība un līdzdaļa ir ar zinām robežu. Jo viņš pieder kādam lielākam procesam, kādai lielākai lietai, viņš ir nācis no kaut kurienes, un viņš aiziet kaut kur. Un es kā vecāks esmu tetā uz kādiem 40 gadiņiem pielikts, vai tur kaut ko piekoriģēt labākajā gadījumā. Un tas ir tāds, man liekas, tas patstāvības moments, ka bērns tiek kristīts. Un tas vienmēr tā ir forši, ka tu redzi, ka, piemēram, kaut kādi tādi jau bērni mazliet paaugušies, ka viņi to arī izjūt, ka nu, tas kaut kas ar viņiem notiek. Un tur viņam tiek iedot kristība apliecība pirmais dokuments, vai ne? Tā, ka tas ir tāds patstāvības moments. Tā kā tik daudz. Labi, es jums vairāk te nestāstīšu. Citiem vārdiem sakot, par šiem te rituāliem mums jāmeklē, ko viņi nozīmē mūsdienās, ko viņi nozīmē mūsdienu cilvēkam. Mums jāmēģina atrast šos te pavadienus, kas mums ļauj uz viņiem raudzīties. Nevis kā uz kaut kādām norisēm, kuras mēs nesaprotam un kurā mums vienkārši jātic, ka kaut kas notiek tur. Bet kas ir tas metafors līmenis, kas ir tas veistījums šo notikumu priekš manis. Un jāsaka atklāt, ka nu, tas tikai pamazām rodas ar dzīvi, ka tu arvien mēģini saprast, ko šis notikums tev ir nozīmējis un tā. Paldies, es jūs vairāk nemocīšu. Varbūt jums ir kādi jautājumi, kaut kādas iebildumi vai varbūt jums ir kaut kas... Ko jūs vēl varat pajautāt? Vai? Jā, lūdzu. Uh-huh.
krustvecā kloma. Manuprāt, krustvecāki ir cilvēki, kuri ir pirmie, kas parāda bērnam citādāku pasauli, nekā viņš redz to pie saviem vecākiem. Tas man šķiet ļoti būtiski, jo bērns aug šajā diezgan monolītajā vidē, kas ir viņa vecāka un viņa ģimene. Un tāpēc arī ir tas nosacījums, ka krustvecākiem jābūt kristītiem un iesvētītiem, tad viņi tiešām kvalificējās kā patiesi krustvecāki, jo tas nozīmē, ka viņi ir cilvēki, kuriem pašiem ir pieeja tam lielākajam mērogam, ka viņiem pašiem ir pieeja ticībai, Dievam. Un līdz ar to krustvecāki, pirmkārt, kā es teicu, tātad viņi ir zinām alternatīvu vecākiem, un tas tā vienmēr arī bijis. Es nezinu, kā jums, bet es vienmēr atceros, ka ir kaut kādi bijuši cilvēki, piemēram, kaut kādi tur tants, onkuļi, kas, uz kuriem tu esi skatījies bērnībā, wow, tur savādāk tas viss notiek, tur kaut kas tāds īpašs, un tur rodās kaut kādi tādi kontakti un attiecības, kas diez vai būtu iespējams ar vecākiem. Tas man šķiet ļoti svarīgs līmenis. Un otrs līmenis, protams, ir tas, ka vecāki diezgan bieži ir ļoti aizņemti ar praktiskām lietām, ar tām ģimenes lietām, ar kaut kādām dzīves lietām. Un kādreiz ir labi, ka ir cilvēki tam bērnam, ar kuriem viņiem ir ļoti tuvas attiecības, bet kas ir atbrīvot no visām šīm praktiskajām lietām un kādreiz varbūt var būt šim bērnam par tādu veidu atbalstu personām, pie kurajām tas bērns var vērsties kaut kādos dzīves krīzes brīžos vai piemēram, arī kaut kādos garīgos jautājumos. Krustvecāki redzēt, tur, nu, protams, ka mēs pieejamas zināmā veidā formāli, mēs sakam, lūk, tur cilvēki, kas ir kristībās blakus, un viņi tur apliecina arī šo ticību, un līdz ar vecākiem saka, ka viņi grib šo bērnu kristīt, uzņemās tādu atbildību. Bet kādreiz arī tādi krustvecāki izveidojās paši, jo kādreiz tie ir, es viņus drīzāk gribētu saukt par nu, tādiem garīgiem skolotājiem dzīvē. Dažkārt tavs krustvecāks var būt tavs vectēvs vai kāds cilvēks, kurš tev piepeši paver acis uz kaut ko, ko tu iepriekš neesi tā kā sapratis. Protams, ka vislabāk būtu, ka tie būtu tie krustvecāki, tie, kuru uzvārdu tur ierakstīti apliecībā un tā, bet es tikai gribu norādīt, ka mums ir nepieciešamība pēc cilvēkiem, kas nav mūsu vecāki, bet kas pievērš mūsu uzmanību kaut kādiem citiem mērogiem dzīvē. Tāpēc ir svarīgi, ka viņi nepiedara tai ģimenei tiešā veidā, vai ne? Un arī viņi nav varbūt pārāk kaut kā atšķirīgi un nav pārāk kaut kā, nu, teiksim, tas ir tas viens moments, kas bērnam palīdz šo te, jā, kas palīdz tajā dzīvē aklimatizēties. Un pats ideālākais ir, ka nu, tiešām viņi kļūst par tādām kā uzticības personām priekšā. Jo viņi ir svešie, viņi ir kaut kādi radi vai kaut kādi vecāku draugi vai kaut kā, bet viņi ir tie svešie. Un tieši tā saite ar to svešo, kas nepieder pie ģimenes, būtībā nobriģē to ceļu, ka bērnam vienā brīdī būs tā ģimene arī jāatstāja, būs viņa jāapšauba un jau būt jākritizē. Bet viņam ir kaut kāds jau, kas ir pozitīvs process, vai ne? Kas neviens mums nevajag palikt tajā ģimenē, kur mēs piedzimām visu mūžu. Un tie krustvecāki ir patiesībā viena no tiem, kuriem būtu jāveicina šo bērnu patstāvību un tāda garīgā, nu, garīgā izaugsma, varētu teikt tā. Nu jā, tas par krustvecākiem. Lūdzu. Vēl kādi jautājumi? Jautājumi šķiet nav. Jums bija? Nē, nebija. Labi. Tad es jums vēlu visu to labāko. Mēs ar jums vairs netiksimies vismaz tuvākajās nedēļās, jo nākam otrdien jums būs mans kolēģis. Un arī iesvētībās būs mācītājs Simonovičs un mācītājs Paičs. Bet jebkurā gadījumā es jums vēlu to visu labāko un domāju, ka mēs tiksimies kādos dievkalpojumos vai kādās citās norisēs. Uz redzēšanos, vai jums veicās!